Pirms gada tika gāsu mūsu acu priekšā krita 1985. Gadā uzvaras parkā uzstādītais piemineklis. Tieši Krievijas sāktais karš pret Ukrainu deva iespēju parakstīt gan šī, gan arī citu pieminekļu likteni. Kādu ietekmi tas atstājas? Turpina Danuta Juste. Pirms gada šeit pulcējās kupls skaits cilvēku. Stundām ilgi viņi gaidīja, lai piedzīvotu vienu vienīgu mirkli. Baltijā lielākā padomu laika pieminekļa obeliska gāšana. Pēc gadiem ilgas šķēpu laušanas vai Latvijā ir vieta padomju armijai veltītajiem piemineklim uzvaras parkā, punktu diskusijām pielika Saeima, pieņemot jaunu likumu par totalitāros režīmu slavinošu objektu demontēšanu. Iepriekš tas bija pretrunā ar starpvalstu vienošanos, taču šādu iespēju pavēra pati Krievija, uzsākot karu pret Ukrainu. Skaidrs, ka ja mēs varbūt kaut ko šādu būtu atļaujušies citā brīdī, tad arī tā situācijas attīstība varētu būt vismaz starptautisko attiecību tādā kontekstā citādāk. Šoreiz, Krievija zināmā mērā bija spiesta norīt šo mūsu soli un saprast, labi, tā tad viņiem vairs tik ļoti uz galvas skāpt nevarēs. Būtiski pieminekli bija demontēt, jo tas bija pret Latviju vērsts propagandas ierocis. Krievija ir tīpaši 9. Maija kontekstā, bet arī citos brīžos izmantoja šo pieminekli kā sev aktuālu vērtību nesēju un zināmā mērā veidoja tādu paralēlās realitātes sajūtu jauniešu acīs. Vēsturnieki norāda, tā ir gan tautas mugurkaula iztaisnošana, gan vēlme atbrīvoties no sāpīgā. Uzvaras parka piemineklis bija uztverams ne tikai kā padomi ideoloģijas simbols. Uz to var arī skatīties kā uz atgādinājumu par lietām, ko negribam atcerēties. Mēs uz šo objektu, un es domāju, ka arī uz dažiem citiem objektiem, kas ir nojaukti pēc parlamentā pieņemtā lēmuma, varam skatīties arī kā uz liecību par sadarbību ar šo padomju okupācijas režīmu, jo atšķirībā, piemēram, no Ļeņina pieminekļa, šie objekti lielākoties nebija importēti, ja tā varētu teikt. Tos projektēja un veidoja vietējie celnieki un arhitekti. Jaunais likuma pants rosināja šim jautājumam pievērsties arī pašvaldības. Līdz šim kopumā demontēti apmēram 150 okupekļu. Fragmenti no atsevišķiem objektiem nonākuši Latvijas okupācijas muzeja krājumā. Vēl tiem ir iespējams cits likumā paredzēts liktenis. Vai nu tie nonāk putekļos, kā tas bija ar uzvaras pieminekli šeit šo, kur Latvijas okupācijas muzejs lēma neko nesaglabāt no šī objekta. Pirmais un galvenais iemesls ir tāds būtības iemesls, lai nevienam nekad nebūtu ne doma, ne iespēja šo pieminekli uzstādīt par jaunu, ja tas kaut kur glabātos. Šobrīd muzejs sabiedrībai neko no saglabātajiem pieminekļu fragmentiem neplāno eksponēt. Tāpat atgādina, ka process būs pabeigts tikai tad, kad Latvijā būs gāsti visi totalitāros režīmus slavinošie objekti. Danuta Juste, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.